Labdien! Nē, es tagad esmu pa tu. Šajā te vēlreiz. Droši mērķi, tu var sākt. Jo! Yes. Mic check! Čau, mēs esam atpakaļ ar biznesa atslēgas podcastu kārtējo epizodu. Šoreiz mēs parunājam dzīvajā, mēs pēc to varam redzēt savus ciemiņus, un pie mums ciemos ir Kaspars Ervinas. Ar ko Kaspars Ervinas nodarbojās? Sveiki! Jā, es nodarbojos ar savu hobiju. Ar to es tagad jau kādu laiku pelnu naudu, un es esmu pasākuma tehniskais projektu vadītājs. Pasākuma tehniskais projektu vadītājs, ko tas nozīmē? Tas gan sarežģīti. Iedomājies, tu organizēji pasākumu, un tad ir tā, ka svarīgākais ir izdomāt visu, kas ir, nu, visu programmu, izdomāt visu radošo pusi. Es esmu atkal puisis, kuram ļoti patīk uzņemties atbildību par visu tehnisko pusi. Sākot ar elektrībām, ar ģeneratoriem, ar dzelžiem dažādiem, kas ir vajadzīgi. Yeah. Bet tas nāk no kaut kādas ģimenes vai no kurienes tieši tās tehniskā puse? Nu, tu jau no bērnības jau biji tāds. Mm. Es atceros sev, ka es biju maziņš, es vienmēr galīda opim tajā kastē, kur stāvēja viss sauciņi pa loriņiem. Un tur stāvēja visāds krūgriezīši, atslēdziņas un visi sādi, un es biju tas, kurš vienmēr ir tik viss interesē tur. Ātrais stāsts tāds, kad visi pirka žiguļus. Mm-hmm. Man māma nopirka tētim to radiotehnikas, to statni ar tām 90-niecēm. Mm-hmm. Un viņai vēl palika nauda pāri, un viņa vēl nopirka gaismas, kas pulsē mūzikas ritmā. Un tas arī reāli tika, nu es bērnību pavadīju klausoties saldos 80-os, un man vēl joprojām tagad ir tādas īpašas jūtas. Tas ir principā jā, no ģimenes nāk. Yeah. Tā kā sens nodarbojās ar mūzikas ierakstu, tā kā pavairošanu, nelegāli. tajās, nu kā tev jūtas pašam pret sevi legāli? Preši, nu. jā. Pa lielam, tu esi tas čalis, kurš nodrošina, ja prāt vētru skatu uz dzied, tad viņiem vajag salikt tums, ieslēgt visu pastiprinātāju. Kāds kārši, kurš ķegumu sasprauš kopā. Jā, kurš sasprauš tos vads, lai pārējā visi tā publika, visi tie tūkstoši, kas tur klausās, lai var fanot un dzirdēt. Pareizi? Jā, līdz prāt vētras līmenim vēl ir kāds laiks man, bet nu, es esmu iesildījis prāt vētru kā DJs. Pabeidzot to ievadu ir tā, ka jā, vispirms es saslimu ar to mūziku, DJ-ošanu, ar mūzikas spēlēšanu pasākumos, un no tā arī es jūtu to, ka ir ļoti liela bedra tieši tehniskajā nodrošinājumā, kas visiem ir, nu tas ir dārgi, un tur ir caurums liels, un tad es arī vienkārši sapratu to, ja es gribu darboties kvalitatīvi, tad man jāparūpējās par savu šo te tehnisko pusi, un šī te tehniskā puse ir aizgājusi jau, nu tā kā, jā, biznesā. Varu nedaudz par to caurumu, ko tu teici, tas ir domā kā industrijā? Kā industrijā, ka tu redzēji, ka vienkārši ir kaut kādas lietas, kas pietrūkst, vai kā tu to man, domā? Man bija tā, ka es šajā visā esmu sācis jau, nu teiksim tā, darboties jau no 90. Gadiem, un tajā momentā bija tā, ka ļoti liels deficīts bija laba tehnika. Bija šī te radiotehnika, kas Latvijā ir katram otrajam īpaši 90. 80. Tā bija, un tad bija tā, ka nu nebija. Nebija. Viņi maksāja ļoti lielu naudu, tāpat kā importu mašīnas nebija, un ja bija, tad maksāja lielu naudu. Tieši tas pats arī ir tehnika, un mans šis te, nu, tāda visu bērnību, es tikai domāju, kā es krāšu, kā es tikšu tur pie, nezinu, DJ atskaņotāja, kāds ir tur pasaules spicākajiem DJ-iem, un es zināju, ka man jau ir jānopērk. Principā tā, sēžot kartupeļu vagā un lasot ražu rudenī laukos, es zināju, kad es kaut kad nopirkšu, nezinu, tiksim, atskaņotājs, kādi ir pasaules spicākajiem DJ-iem, un tad vienkārši es tikai par to sapņoju. Tā kā, un tas viss ir, tas sapnis ir pārvērties biznesā, tas tāds interesants stāsts. Jā. Tu sākumā teici to, ka nu, tu reāli nodarbojies ar savu hobiju, un tad uzreiz cilvēkiem liekas, viņš droši vien nepelna. Nu, tas gan pirmais jautājums uzreiz, kad, bet tu pelni no tā, un kā notika tā pārēja vienkārši no tā, ka tas hobijs pārgāja reālā biznesā? Zin kā bija, kad es tā kā pirms to pārvērtu biznesā, man ļoti daudzi, nu, paziņas, teiksim tā, paziņas, teica, ka tas ir, ar to nevar pelnīt. Mm. Tev, nu, visu laiku bija kaut kādi, nu, nē, ja tu gribi pelnīt, tev jābūt, ir, nezinu, celtniecībā, tev jātirgo ar kaut kādu, tur, zinu, celtniecības materiālu, nezinu, jāiet mežā zāģēt koki, jāstrādā gaterī ir, vai, nu, vienalga, kaut kas jādara, kas ir,
nu, kā saka, tāds no, nopietnas darbs un, un, un ar ballītēm, nu, ar tām, nu, aizmirst. Tas parasti ir, nu, ka visi ir pieraduši, ka tas kaut kā tur, tur vienam čomam ir tumbas, tur vēl vienam čomam ir kaut kas, tur, vai aizbrauks kaut kā paņems, tur, nezinu, kaut kāds gaismas, tur kaut kādā nomā pa piecīt, jā, un, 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 nezinu, tur vēl viens čoms ir kaut kāds tur DJs bijis arī skolā, jā, un tad, vai tu tur nospēlēs ballīt un tādā garā. Un šis te man, principā, visu laiku kaut kādā veidā tika potēts, un attiecīgi, nu, jūs jau laikam vecāki un gudrāki pamanījumi esiet, un, un es, principā, es pirmos tos gadus, kas man ir, nu, teiksim, nezinu, kad es sāku strādāt 18 gadu vecumā, līdz kaut kādiem 27 gadiem es, nu, kā darīju to, kas reāli man nepatīk, man, nu, reāli riebums ir pret daudzām lietām, vienkārši, kas man nepatīk, un, tur, un tad es 27 gados kā es sajūtu pirmo iespēju, kur man ir patstāvīgi, teiksim, iespējams nodarboties ar to, teiksim, tehnikas šo te, nu, uzņemties rūpes par tehniku, yeah. par koncertu apskaņošanu, par pasākumiem, es to izmantoju, es pateicu sievai, ka viss, es eju prom, pērkam tur tehniku, un, un es, es gribu ar šo te nodarboties, un, un es pilnīgi metos, pilnīgi nezināmajā iekšā, un tā. Kas tas bija tas punkts, nu, kas bija tas tieši tas lielākais pagrieziena punkts, kāpēc vienkārši tev visu laiku besī, un pēkšņi vienā dienā tu saņēmies? Man ļoti, es esmu latvietis, man liekas, lielākā daļa latviešu tādi, kas neprot strādāt komandā, nu, es tā, pa visiem, protams, nerunāju, bet es esmu vienkārši, nu, tīri no saviem paziņām, un, un, un es esmu to ievērojis, ka katrs grib kaut ko savu. Un, un, un ļoti daudz, nu, nāk mājās, nezinu, dzer to pašu aliņu pie televizora, sievai stāst, ka mans priekšnieks ir lohs, ka viņš tur, nezinu, neļauj man tur, teiksim, iet tur, nezinu, uz restorāna klientu, nedod man tam naudu vai, nu, kaut ko tur dara slikti un, un es darītu, ja es būtu priekšnieks savādāk. Mm. Un mans tas stāsts bija tāds, ka, nu, mans tā kā pēdējais priekšnieks, nu, mums nesas, nu, viņš nav slikts cilvēks, bet mums nesapasē šīs te, tā doma. Man ir, man ir, man ir tāda lieta, ko es kaut kur esmu dzirdējis sen, sen atpakaļ, nebaidies daudz tērēt, baidies maz pelnīt. Un tad es tā kā visiem to mēģinu to stāstīt, kad, nu, nebaidies. Pasakot vienreiz to, ko tikko pateici. Nebaidies daudz tērēt, baidies maz nopelnīt. Ja mēs ar Rūtu, nu, mums ir ģimenē līdzīgi, mēs laiku sakam, kad mums nevajag samazināt mūsu izdevumus, mums vajag palielināt mūsu ienākumus. Un es vispār, nu, reāli nevienā mirklī nedomāju savādāk. Es katru reizi, kad kaut ko vēlos, mēs nedomājam uzreiz, ko nogriezt, mēs domājam, kur mēs varētu vēl sotek dabūt klāt. Nu, čipā, ja tas maksās sotek, kur vēl varētu sotek, varbūt vēl divas dabūt. Jo tu jau saproti to, ka, nu, var aiziet galējībās. Mm-hmm. Nu, es saku, es, kā es minēju pirms tam par to kartupeļu vagu, ja, es zinu, kas ir, kad nav piķis, kas ir, kad ir, nu, mēs bijām, nu, tā kā, visi cieņi maniem vecākiem, mēs bijām vienmēr paēduši, mums bija, mm-hmm. nu, bezmazai tur tajā ciemā, kur es dzīvoju, bija krūtākā mašīna, un, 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 un viss bija forši, un, un, un tādā garā. Bet, nu, bija tā, ka, nu, tu nevar tās botas nopirkt, kuras tu gribi uz 1. septembri, jā, un tu tev nopērk tādas, kurām tev kauns ir iet uz skolu, jā, un, un es nekad, nu, tas man ir tā iespiedies atmiņā, jā, vai arī, nezinu, ģerties humpalās, jā, es nekad to, es labāk staigāju vienā kreklā visu gadu, bet man tas ir kreklas, kas man patīk, yeah. es esmu gatavs viņu mazgāt, kamēr, kad viņš paliek netīrs un vilkt viņu vēlreiz, bet es negribu, nu, darīt lietas vai pirkt kaut ko, kas, nu, it kā, nu, kaut kādas tā kā nekvalitatīvas lietas, jo otrs teiciens, kuram es ļoti ticu, ir tas, kas kopais maksā divreiz. Nu, tas ir pierādījies vairāk kārt, jā. Un... Pavisam noteikti. Es gribēju par to pieminēt, par to tieši, ko tu teici, arī atgriezties vēl vienreiz par, ka nevajag samazināt savus izdevumus, vajag palielināt ienākumus. Vienkārši visloģiskākais arguments tam ir tāds, ka skaitļi nekad nemelo, vai ne? Izdevums tu var samazināt, nu, cik tā līdz nulai? Vai ne? Nu, tā vienkārši ir, nu, palielam līdz nulai, nu, bet tu var palielināt bezgalīgi, ne? Jā. Savas ienākums. Nu, tāpēc tas tā tāda matemātika mīnusē, jo tu neies. Mm. Un, jā, tā kā, tas man tā kā liek vienmēr tā kā atcerēties šo te faktu, un es, atgriežoties pie tā mirkļa, kāpēc es vienmēr, nu, teiksim, ja es varēšu darīt savu hobiju, man liekas, ka pirmais, uz ko
teiksim, nu, kad tu atstāji pirmo iespēju klientam, nu, teiksim, viņš skatās, ar kādiem dzelžiem tu strādā. Ar kādām austiņām tu te sēdi, kādā mikrofonā tu te runā, nezinu, kāds dators tev ir līdz paņemts, ja, kāds pulkstenis tev ir uz rokas. Nu, kaut kādā ziņā tas tomēr tā kā parāda pa tādu cilvēku jau. Un tad, nu, svarīgi ir atstāt tā kā pirmo iespēju, nu, teiksim, nu, es tieši pa savu biznesu runāju, ar labiem dzelžiem, tāpēc, ka mēs savstarpēji skaņotāji, nu, tehniķi, nevis skaņotāji, bet pasākumu tehniķi, viens otru, un tā kā apmēram salīdzinām, ā, tev ir tādas skandas, vai tev ir tāda pults, ā, tu esi ritīgi jau, tu vari paņemt tur prātu vētru, bet ja tev nav tāda pults vai tādas skandas, tu nekad nevarēsi paņemt prātu vētru, tāpēc, ka viņi atteiksies, nu, tu tā kā dziedāt, ja, tajā, šajā te, nu, šajā, ar šādu te tehniku strādāt, ja, jo nebūs tā kvalitāte, ja. Un tad, Es varu pajautāt par to, tu saki, ka klients, to redz, vai tad tavā industrijā klients tiešām saprot, nu, pieņemsim, austiņām vai mikrofoniem vai kamerām, vai tad tavs patērētais, nu, klients, jo es saprotu tas, ko tu mini, kad tavu konkurentu un jūs savā starpā tur mērēties ar krāniņiem, vai ne? Nu, tas bišķiņ savādāk, bet tavs klients, taču nerūbīgi, ko nozīmē, es pieņemsim, vispār nesapratu, kas tās pa austiņiem pirms mājas, man pateic, ka tās ir labas austiņas. Un tu īstenībā man paņēmi tā kā arī uz tādu... Uz pauzes. Uz pauzes, jā, jo... Es varu atbildēt, ja tu... Nu, es piebildīšu, kāpēc. Tāpēc, ka man apmēram 85% klientu ir tieši daļā dzimuma meitenes, kuras vispār neinteresējās par šo te visu, ko mēs tagad runājām. Viņām galvenā lieta ir tieši, lai mana šī te... lieta, kas ir atnesta, šī te tehnika, ir pēc iespējas neuzkrītošāk, lai izceltos ziedu kompozīcijas, tur kaut kādas smukas mēbeles uz skatuves, krēsli, un tur, nezinu, paklājas uz podestu, lai tiktu uzlīmēts, lai tur nebūtu nekur nekādu tādu brāķu. Tas viņām ir svarīgi, un... Lai, nu, teiksim, kā, vēl viena interesanta lieta, kad kādreiz visiem bija svarīgi, lai ir maksimāli skaļi ar lielu basu, tā, ka tu iet telpā, ka tev viss ķermens trīc, un tad ir kvalitāte, un tad ir forši, tad ir kačka, tad var dejot, tu tur piepūli ļoti nelielu vajadzīgu, bez mazā, jā, lai tur to visu darīt. Kad no basiem kleits paceļas. Jā, kad... jau trīci. Jā. Bet dotajā mirklī ir tā, ka nu, tas, ko es esmu sapratis, ka svarīgākais ir tieši, nu, principā, arī jo mazāks bez mazā jo labāks. Nu, tas ir tāds arī tāds novērojums mans, kā ir mainījies viss pa šiem te, nu, gadiem, pa kuriem es darbojos tajā. Tā Zin, kā, man liekas, ka ir tā, ka lai arī tie cilvēki nesaprot un nejūt, nu, tā ir viena lieta, kas man, nu, patīk, ko Kaspars dar, ko es jau to teicu, pirms tam stāstīju, nu, esi Kaspars pazīstams jau kādu laiku, ne? Viņš vispār nekad nebaidās ieguldīt labos dzelžos. Nu, kvalitatīvu tur krūtu kompi, krūtas austiņas, krūtu tehniku, visu pirkt kvalitatīvu tādu, kas var kalpot, un ilgtermiņā īstenībā cilvēki ar to, nu, tā kā, jā, nopelnā. Bet tad, kad tas cilvēks, es tā bļās, kā braukta mašīnu, es varu aizbraukt no Rīgas līdz Kandavai, iekāpjot vienkārši Žigulī, un es tikšu līdz Sabilēva, ne? Un es varu iekāpt un aizbraukt, nezinu, BMW vai Mercy. Nu, tu jau tiks, tas rezultāts būs panāks, bet kā tu jutīsies pa ceļam? Un viss šitās ten mazās lietiņas, viss tie mikrofoniņi, viss tas, ko tu tam cilvēkam spraud klāt, jo mazāk viņš kaut ko redz, jo mazāk viņš redz kaut kāds gļukas, kaut kāds erorus, jo vairāk viņam kaut kur zemapziņā tā sajūta ir. Tas tā bļās, kā kad ieiet kafejnīcā vienkārši. Es, kad ieiet kafejnīcā, nu, citreiz tev ir tā, ka tu ieiet kaut kādā, nezinu, tualetē, un tur viss ir vienkārši nomīsts malas, tur nav sakārtots, iztīrīts, tur pēdējo reizi tā apkopēja bijis pirms 3 stundām, un tev pretīgi iekšā paliek. Nu, tā kā, tev it kā varbūt tās viss tajā kafenē patīk, bet tev iekšā paliek pretīgi tikai tās attieksmes. Un viss, un tu kaut kā vairāk uz to kafenu, tā kā negrib iet, kaut arī tur ir garšīgs ēdienis, un viss ir čotka, viss kārtībā. Neviens nekad nav sūdzējies par to, ka Circle K ir dārgs cenas, vienkārši tur viss ir nenormāli, nu, dārgāks nekā citur. Bet tev ir tādi, tev uzreiz ir tādi citi standarti, ka tu iet tur iekšā. Jo tu zini, ka tev tur smaidīs pārdevēs un būs laisni. Tu būs tīri, sakopts, iztīrīts. Es nesūdzu, ka tur kārums ieriņš maksā 80 centi vai nezinu, cik tur, nu, ja veiklā maksā 30. Tāpēc, ka vienkārši tur ir tā, nu tā, tev tā, tās ekspektācijas ir pilnīgi savādākas. Un tas pats, man liekas, ir arī ar pasākumiem. Nu, tā kā, ja tu skaņo un taisi kaut kādas vispār tādas pasākumas. Nu, ka Kaspars, ko dēļ? Vecīt, tu uzrakstīji, kad, ko tu gribētu parunāt podcastā? Un par hobijiem biznesā, kā es sauku savu biznesu, kā mainīt savu biznesu, C19 situāciju, adaptāciju, varbūt nedaudz ieskicēt par to?
nedaudz tieši par to adaptāciju. Lai citi saprot vienkārši, iedomājieties, tiem, kas klausās, mēs dzīvojam laikā, kad vienkārši apstājās viss viesnīcu biznesis, pilnīgi viss apstājās, un Kaspars ir tajā biznesā, tu reāli esi tajā biznesā, kur pilnīgi, tik norauc stopkrāns. Vienkārši pasākumi nedrīkstēja notikt vairāk. Viss apstājās, kas notikās es ar esmu, tevi? Es esmu tajā biznesā īstenībā, es līdzās mēģināšu pateikt, kā man viens ļoti labs draugs pateica, kas arī ir šajā pašā biznesā, ka cilvēks pēdējais, uz ko viņš tērēs naudu, ir izklaide, pasākumi. Nu, savā ziņā tas ir pēdējais. Vai arī, ja viņam būs grūti, tas ir pirmais, uz ko viņš griezīs nost. Uz izklaidi, uz ballītēm. Nu, tas ir pirmais, tas ir tā kā, tāds izdzīvošanas instinkts, jā. Tas pilnīgi loģiski, jā. Galvenais ir tur pilns punčuks, drošība, jā, viss forši. Nu, ballītis tur, tas ir pēdējais, bet, jā. Bet, protams, tur tā arī likt, tur apģērbties, paēst apģērbties, tālāk samaksāt rēķins par to, lai man ir jumts virs galvas, un elektrība, ūdens vispārējais. Un tad tu arī tālāk drošība. Palīdzīt, jā, vēl tur, nezinu, vecākiem, vēl kaut kam. Tur tā izklāja, jā. Tā diezgan patālsanāk. Bet tā lieta ļoti ietekmē, kā mēs jūtamies. Ja mēs esam bijuši foršā pasākumā, foršā koncertā, ja mēs esam kaut kādu tur, tad enerģiju dabajuši no tiem māksliniekiem, kas tur ir bijuši, no DJ, kas tur ir spēlējis, jā. Un, visu to mēs pēc tam nākamo nedēļu varam ļoti, ļoti labi nomučīt darbā, jā, un visi kruta. Viņš man to pateica, kāpēc es to sāku stāstīt, tāpēc, ka šajā situācijā, kas tagad jau ir divus gadus nepilnas, ir tā, ka mēs, kā lai pasaka, man bija tas variants, bija šī tā ārkārtas situācija, es nosēdēju neziņā kaut kādu, man liekas, kad tos 3 mēnešus, no marta 13. man liekas tieši līdz jāņiem bija ārkārtas situācija, kad visi sēdēja mājās un skatījās, cik es šodien saslimuši ar C19. Un mēs arī attiecīgi bijām, protams, arī pasēdējām mājās, atpūtāmies beidzot, ja? Un tad mēs vienkārši sākām jukt prātā, ja? Nav darba, ja? Cilvēkiem vajag kaut ko darīt. Tad viņš saka, mēs domā savu komandu? Savu komandu, jā. Savu komandu, savus sadarbības partners, tos pašus konkurentus, mēs visi vienkārši esam vienā situācijā. Un tad bija tāda lieta, ko darīt tagad? Tu skaties, kas notiek industrijā, ļoti... es ātri izstāstīšu tās sajūtas, kādas man bija. Pa telpām mums bija jāturpina maksāt, kā līdz šim. Tad mums bija nākamā lieta, baigi, viss sāka, visi piegāde, transports, kurjeri, reāli trūka. Mēs reāli, mums ir mašīnas, kļūstam par kurjeriem, braucam kaut ko vedājumu. Vismaz, lai tev nav jādomā par to situāciju, come on, tas jau ir apnicīgi. Un tad no vienas puses, tu tagad lauzīsi savu mašīnu, tev noteikti tur nemaksās, cik tu gribi paprasīt, tur arī baigā konkurences. Mēs sapratām, ka mēs negribam iet kurieros, mēs arī negribam, tur lielveikalos plaukt, skrāmēt un neko tā darīt. Tas ir atkal, ka tu atgriezies atkal tajā, ka tev ir kāds cits priekšnieks. Un tas viss ir, atkal atgriezies pie kaut kā, ka tu vari to visu savu, tā pieredzi, paslaucīt zem tepiķi, un atkal sākt kaut ko no jauna. Un mēs to negribējām. Un tad bija tā, ka man ļoti patīk video. Viss, kas ir saistīts video. Es arī, jau ļoti ilgus gadus spēlēju ar videoklipiem. Ja man ir iespēja pasākumos kā DJ'am spēlēt ar videoklipiem, es labprāt to daru, un tā vizuālā tā informācija, ko tu dod tam saviem tiem, kas ir atnākuši baudīt tavu to mūziku, es redzu, ka tie cilvēki ritīgi forši pavēlkās, un vispār video tas ir, visi skatās ekrānos. Tad, kad ballītē ir tā kā projektori vai kaut kas? Jā, projektori, ekrāni, televizori, tas maksā ekstra, bet tas ir to vērts, ja ir tāda iespēja. Ja tev ir iespēja spēlēt ar video ballītēm, īpaši pēc oficiālās daļas beigām, tad, kad jau ir sākusies īstā ballīt. Un man ļoti patika video, un tad es skatījos riņķī apkārt, kad daudzi nodarbojās ar šiem attālinātajiem pasākumiem. Un arī, ka šie attālinātajie pasākumi ir ļoti, ka tur ir kur augt, ka tur ir tā kā deficīts ar labiem tehniskajiem
džekiem, ka tur tā ir nu, reāli tā ir problēma, kad ir ļoti nekvalitatīvas tiešraides, kad ir borings baigais tajās tiešraidēs, kad nepārs, nu, kad ir statiskas bildes un, un ir kaut kāda prezentācija, un, nu, nu, ir garlaicīgi. Un tad es sapratu, kad ir jāmēģina lekt tajā iekšā, kas ir video, ja video tiešraides un, un, un šie tā attālinātie pasākumi, kuri ir vajadzīgs, teiksim, ot kameras, tur visādi tur citādi mikrofoni un tā tālāk. Un tad pagāja, teiksim, kad sākās otra, otrs, tas mirklis, kas bija 20, kā sanāk tagad, 20. Gada nogale, 21. Gada sākums, kad bija atkal tas ārkārtas situācija, numur divi jau, ja? Kad, kad atkal tā saslimstība nāca pilnīgi debesīs. Man iekšēji tāds sievietes, kā es to smejoties saku, sievietes intuīcija teica tā, seko savai sirdsbalsī. Un mana sirdsbalsa tajā mirklī, nu, lika to, kad, nu, come on, cik mēs ilgi sēdēsim un gruzīsimies. Es vienkārši Facebookā visu laiku redzēju tādu puisi speak easy vadītāju āri, un es redzēju, ka Džeks cenšās reāli ar savām tiešraidēm. Viņš tur katru dienu iet tiešraidē, viņam, nu, sanāk kā kuro reizi, un viņš man bija pazīstams, un es viņam ņēmu un uzrakstīju, saku, hei, klausies, es jūku prātā, es gribu trenēties. Tev ir telpas, man ir tehnika un vēlme, un divai, nezinu, pavadam laiku šo te kaut kādā veidā kopā un mēģinam nu, attīstīties, izglītoties šajā te visā jomā. Un, un tagad ir pagājis kāds laiciņš, un mēs jau esam tur, kur mēs esam. Jau, tā kā, es esmu ļoti laimīgs, ka es nu, tā kā neklausījos savos paziņās, kas man reāli mēģināja atrunāt, reāli tiešām un pateikt, nē, vecīt, nu taču tu esi tur ar skaņu, ar, ar gaismām saistīts nelien tajā video, jo tas ir ļoti, ļoti, ļoti tā kā nu, tas ir ļoti tāds, nu, tu mazākais sīkums un visi slikti uzreiz, tur kaut kāds vadiņš tur nedodies, lai, lai tu Jā, tajā neesi iekšā, nu, it kā viņš mēģināja man pasargāt, es tā tagad atceroties uz to domāju, bet, nu, super, ka es to izaicinājumu esmu, tā kā, pieņēmis, un es arī, varbūt skan jocīgi, es negribu atgriezties vairs vecajā savā situācijā, kur tu esi, nu, tajos klasiskajos pasākumos, es negribu īstenībā, es labprāt strādātu, tā kā es to tagad daru, kad brauc, teiksim, pie mums un filmējās, un mēs, nu, nodrošinām šo te visu, nekā, kad mums ir, teiksim, jākrauj mašīnas, nu, jābrauc. Es tieši gribēju teikt, ka daudz ērtāk no biznesa viedokļa, ka tev, Jā. Nu, tieši, es vienkārši esmu bijis arī palīdzējis ar tevi agrāk, un nekad Getiņā strādāju, un Ivo, un es vienkārši zinu, kāda ir tā ņemšanās. Un man liekas, ka viens svarīga lieta ir vienkārši tas, ka tas jau arī tai pašai tehnikai nav nemaz tik draudzīgi visu laiku tur iekšā, arā, tur piesprost, nosprost, saplēš, kaut ko vēl pārauj, kaut kas vēl notiek, kas kāds kaut ko nomet, jā. Lietus vēl. Sals, kondensāti, visu šie. Jā, nu tik nenormāli daudz, visu kaut kas tie ārēji apstākļi, kurus mēs īsti nevaram kontrolēt arī, nu daudz kārt. Un man liekas, ka ritīgi forši, un kas man patīk, kas pirmo kartām, man liekas vecīt, ritīgi labi, ka tu klausīji pats sev un gai līdzi un adaptējies, man liekas, ka tas ir bomba, jo daudz cilvēku, nu, reāli nobijās un ielīdz savā tajā čauliņā, nu, atpakaļ iekšā tagad tāda bruņrupucīšu, ne, un gaidī, kamēr kaut kas beigsies, gaidī, ka kaut kas, nu, pats nokārtosies no sevs. Un es redzu to, ka tie cilvēki, kuri mēģināja, ne tikai, ka tev obligāti tur izdevās, bet tie cilvēki, kas mēģināja Covid laikā kļūt par kaut ko savādāk un adaptēties un iet līdz laikam un esošai situācijai, viņu vienkārši nedaudz auga. Auga ātrāk nekā pārējie, man nebija uzreiz soli priekšā kaut kādās citās jaunās lietās. Mēs bijām spiest daudzas lietas jaunas mācīties pilnībā no jauna, vai ne? Tāpat tās tu ienāci šeit, tev viss ir nu, pilnīgi jauns. Jā, man tas arī, nu, es arī, kā lai pasaka, esmu novērojis to, ka nu, ir tās bailes no nezināmā. Mm-hmm. Un ļoti daudziem ir bailes ieslēgt to pašu kameru un video zvanā uzzvanīt kādam. Nu, nu, tas bija tāds, jā. Bet, nu, Covid to ir, tiksim, padarījis ātrāku. Un padarījis tā kā, nu, kad, nu, come on, tev tas jāpārvar, un tagad apsities jaunā paaudze auga vispār tādu, kad, nu, viņi tur pat nezin, kā ir normāli mācīties, man meita iet otrajā klasē, man liekas, viņa īstenībā, viņa tikai klātienē, nu, ir bijusi tik pat, cik neklātienē, man liekas, skolā, jā, un viņai ir pilnīgi okei, okay, ka viņi to nu, apgūst to, to visu caur ekrāniem, jā, jā, tā kā mums ir, nu, es esmu ritīgi tāds vecais buks, kuram ir grūti mainīties, bet es sev laužu,
Un es ļoti esmu priecīgs par šo te visu, kā tas ir viss aizvedis mūs. Nav arī tā, ka nenormāli ir kaut kā, nu tā, ka es esmu kaut zelta āderi tagad atklājis vai naftas vadu, jā, kādu, nu tur, nē. Tas viss tā kā lēnām diezgan arī, tas viss nāk un kopumā ir tiešām prieks, kad ir tā situācija tā attīstījusies un kad ir iespēja šo te tehnisko nodrošinājumu mainīt pilnīgi, nu, ka tu tā kā, nu, to visu izdari attālināti. Un tagad dotajām iekalīt tas svarīgākais moments, man ir izglītot savus, tiksim, sadarbības partnerus un parādīt viņiem, lai viņi arī nebaidās un sāk, tiksim, organizēt pasākumus attālināti. Jo daudzi vēl saka, ka nē, nu, tu caur ekrāniem nevar tās emocijas nodot. Jābūt ir obligāti klātienē, īpaši, ja tie ir, nu, korporatīvie pasākumi, īpaši, ja tie ir, nu, tur, kur pārējie gāja, nu, tā kā dejoja un atpūtās un ēda un tā. Nu, var, ja grib, var to uztaisīt arī kvalitatīvi attālināti. Lai pēc tam ir, nu, kaut kāds šīs te, nu, tas piepildījums, zin, tas emocionālais, tas gandarījums un tādā garā. Jā, jautājums vienkārši ir tiem cilvēkiem, kuriem liekas, ka nevar to izdarīt. Jūs esat kādreiz skatījušies kādu filmu, un tā filma jūs kaut kādā veidā ir emocionāli, nu, tā kā saviļņojas, vai nu likus smieties, vai likus raudāt? Jebkurš var atbildēt jā vai nē? Es domāju, ka noteikti. Nu, kāpēc, lai to nevarētu izdarīt savu ekrānu, nu, tā kā pasākumu formātā? Man liekas, ka te ir tas, ka cilvēki vienkārši negrib iedziļināties un negrib veltīt laiku, lai atkost, kāda ir tā formula, nu, kā uztaisīt to pasākumu interesantu. Nē, nu, mums nepatīk tas, ko mēs nemākam. Nu, jā, tagad tu tikko teici, tu tikko pats pateici, lielākā daļa cilvēki ir tāda sajūta, ka viņiem vienkārši bail no nezināmā. Zin kā, es, man bija tieši tā patās, kad mēs jau diezgan laicīgi pārgāju ar savu coaching, jo man bija tā, kad kompānijā Somijā, nu, man darbinieks, nu, ko es tur vilkšu katru dienu, un man katru dienu ir pārdošanas apmācība, pilnīgi katru dienu, kas paredz to, ka tu nevar dabūt katru dienu visi cilvēks, ne, nu, uz tām apmācībām, tad kāds ir tas veids, ir jāadaptējas tam onlainā, un es izlēmu, kad es vairāk vispār nedošos uz studiju, un mēs turpmāk, man vienalga, no kurienes tu pieslēdzies, man vajag, lai tu tās 15 minūtes katru dienu, 2011, tu esi tajā zvanā, vienalga, vai tu sēdi mājās, darbā, vai kur tu esi, mašīnā, nu, burtiski vienalga bija, sākumā man bija tiešām vienalga, tāds vispār nerunāju ne ar vienu, kurš sēž mašīnā. Agrāk man bija vienalga sākumā. Es teicu, visi tāds atraukušies, kā nu tas tagad būs, teicu, viss būs kārtībā, mēs iemācīsimies tās emocijas un viss to mums pārējās tās sāpes un viss vienkārši iznest caur kameru. Un man liekas, ka laikam ejot, kad cilvēki vienkārši adaptējas un pieņem to, šeit ļoti svarīgi pieņem to, ka tas ir okay, ka tā ir norma, ka mēs varam sarunāties, mēs varam komunicēt, mēs varam plānot. Mēs ar Mairi pieņemsim, vai nepasies uz mūsu biznesa atslēgas modulu, vai ne? Mēs ar Mairi 98% esam strādājuši attālināti. Nu, reāli visā, kopš mēs ar Mairi esam pazīstami, mēs 2% laika esam pavadījuši kopā. Nu, fiziski kopā. Protams, kad varbūt mēs, ja strādāt kopā, mums būtu bišķiņ savādāk, mums arī attiecības būtu savādāks, bet kas man patīk, jau pašā sākumā mēs ar Mairi runājam, ka mēs būvējam online biznesu, kurā, kas nozīmē to, ka mēs varam ceļot, būt brīvi un darīt, kā mēs vēlamies, kas automātiski nozīmē to, ka mēs visu dzīvi nebūsim viens otram blakus. Bet mūsu vienotās mērķis, ne? Un tad tālāk, okay, otra problēma ir tas, kā iznest tās emocijas, kā iznest to, kad kā mēs jūtamies, kā paskaidrot to. Un tas arī ir gājis caur ugunīm, bet tu nevar savādāk, tev jāiemācās tās lietas, ne? Un man patīk, kā man komanda laikam ejot, viņi sāk atvērties. Viņi sāk aplaukt, viņiem tiklīdz viņi to pieņēma, viņi sāk atplaukt, viņi sāk iznest emocijas, kādam kāda asar nobir, kādam kāda stresaina situācija, vai ne? Nu, kad viss bija okay. Bet tu nevar sagaidīt, kad pirmajā dienā, kad tu noliksi savas komandas priekšā, okay, šies ir tas, kā mēs tālāk strādājam, ka viņi būs okay ar to. Protams, ka viņiem tas nepatiks. Viņi to nemāk, viņi to nesaprot, tāpēc viņiem tas besī. Kā tev bija to? Man ir, jā, es jau atkal varu pilnīgi piekrist, jo, nu, visi turās pretī kaut kādam jaunam un tā, nu, nezināmajam. Es jums gribu izstāstīt vienu interesantu piemēru par šito te. Es nepazīstu nevienu sev paziņu. Nevienu, es neesmu redzējis, neesmu, tiešām, tūlīt izstāstīšu kādā ziņā. Es pēdējā laikā taisot piedāvājumus, vienmēr paņemu šo te savu telefonu, uzlieku statīvā, nospiežu rec, un es runāju ar to konkrēto cilvēku. Nu, 85% tās ir dāmas. Es viņam runāju, es saku, sveiki, tur Kristīna, man sauc Kaspars, es gribu ar tevīm strādāt pasākumā, par kur tu interesējies. Es zemapziņā zinu, ka viņi noteikti ir uzprasījusi Kasparam un vēl pārējiem, kas googlē, tur ir parādījies, ja, nu rindas kārtībā. Un es ar šo te materiālu, ko es iefilmēju savā telefonā, pēc tam es viņu
uzlieku, ielieku savā datorā, izgriežu visus EA un visādas tur, kuras es pārteicies, nu, kuras tā kā... Protams, man arī ir grūti runāt kameras priekšā, es vēl neesmu tā uztrenējies, ka man būtu tā kā... Pilnībā jebkuram. Jā, nu, tas ir pilnībā jebkuram. Es to visu izgriežu ārā, es tur, kur... Un tad man ir tagad nākamā lieta, tur, kur es tā kā taisu to saucamo cut, es tur uzliekot B rulli virsū. Es kaut kādas, nu, zinkā, mums ir visiem pilni telefoni ar bildēm, ar video, ar, nezinu, ar visādām tur visu kaut ko. Es to vienkārši salieku virsū, un viņa noskatās šo te video, parasti tas ir 3-4 minūtes garš, viņa noskatās kā tādu manu piedāvājumu, kā manu tādu piču. Pagad pēc tās sarunas tu viņai... Es saņemu, nu, kā pareizi. Pagad, tu no sākuma ierakst atsevišķu video nosūt, vai tas bija tā kā... Es iesāstīšu. Es saņemu e-pastu. Vai WhatsApp okay. ziņu, sveik labdien, vai jums ir brīvs kaut kāds datums, man vajag tur DJ vai tehnisko nodrošinājumu, nu, kaut ko vajag. Es apmēram tā kā saprotu, uz ko viņi mērķē, un nekad es gribu arī, lai mūsu klausītāji padomā, ka tev kāds kaut ko prasa, viņi vienmēr grib zināt, cik tas maksā. Mm-hmm. Un šajā brīdī, kad viņa man prasa, cik tas maksā, viņa cer dzirdēt lētāko cenu, nu, pēc iespējas lētāk, lai, nu, viņai, nu, kas viņa taču negrib pārmaksāt un tā. Un tad mans tas uzdevums ir viņai, nu, to pirmo iespaidu nesabojāt un mēģināt no viņas nevis tā kā sev samazināt cenu, bet pacelt to manu pakalpojumu kvalitāti. Vērtību. Vērtību. Un kā es to varu izdarīt? Es to varu izdarīt ar kaut kādiem piemēriem. Jo mēs katrs domājām no kaut kādas savas iepriekšējās pieredzes. Tu esi bijis foršā koncertā, tu arī tādu pašu gribi uztaisīt, un tu tagad prasi, ej, hei, man tur vajag kaut ko, es gribu foršu koncertu. A tie cilvēki, ar kuriem tu runā, tie jau domā arī pēc savas iepriekšējās pieredzes. Kas kuram ir foršs koncerts, kas kuram ir foršs kāzu ballīti, kas kuram ir foršs pasākums. Un tad vienkārši, lai es tās savas smadzenes, tās bildītes, kas man ir aizvarot acis, iedotu viņai, es rādu to, kas man ir safilmēts telefonā, kaut kādas, nezinu, hei, es varu šitā uztaisīt, vai šitā uztaisīt, un tad, lai viņa pati, un es parasti, tur, nezinu, numurēju tos piemērus, tur, nezinu, lieku tekstus virsū, mūziciņu kaut kur parādu, pielieku priekšā, nu, tā kā, nu, tāds basic video montāža man sanāk. Es to augšu pielādēju, un tad zem tāda slēptā šīta linka aizsūtu viņai, hei, čau, paldies tev par ziņu, nu, noskaties video, es tev tur visu esmu izstāstījis. Un interesanti ir tas, ka tiešām, kā es jau iepriekš minēju, neviens to Latvijā es nezinu vai dara, bet es pagājušajā gadā šādā veidā esmu uztaisījis super lielu apgrozījumu sev. Super lielu tā, ka man, es godīgi sakot, es jūtis prātā līdz baltām pelītēm. Es esmu sev dabūjis tik daudz darba, ka es esmu vienkārši jūtis prātā. Džeki, kas bija ar manīm kopā augustā, septembrī, tur viņi redzējuši mani, Kaspar, tur man pilnīgi, man bija ķīsels pilnīgs, es vienreiz pat aizmīgu braucot no vienām kāzām uz mājām, es vienkārši aizmīgu pie stūras, jā, paldies Dievam, tas nebeidzās tur traģiski neko, es vienkārši tā biju sevi, nu, izkačājis, un vienkārši tu izmaini vienu lietu, tu nevis raksti kaut kādas tabulas ar cenām vai kā, nu, tu vienkārši parādi sevi, Pasaka to, ka tu, jā, hei, čau, es gribu ar tevim strādāt, re, kur ir mani divi varianti izvēlies. Un lielākā daļa klientu paliek pie manīm, viņi neaiziet pie tiem pārējiem čaļiem, jo, bļāviņas, man ar tevim ir klikšķis. Es nezinu, kas ir, bet man ar tevim ir klikšķis, es gribu ar tevim strādāt. Kaut arī varbūt tu esi dārgāks par, tur, par citu čali, jā. Bet man patīk tā tava attieksme un man ir tāda sajūta, ja tu nezino to, vai es izvēlēšos tevi, es pavadīju, es nezinu, divas stundas montējot to 3 minūšu, 4 minūšu video. Man parasti tas tā ir ar visiem tur, ar visām kafijām, ar visām tām pauzītēm, ko tu taisi, ja? Un saprot, un tas ir, es saku, tas ir novedis pie tā, ka, nu, pagājušais gads vienkārši parādīs to, ka es negribu atgriezties vecajā tajā, Kaspara biznesā, kas man bija pirms tā 19-18 gads, negribu. Jo... Pašais liedzīgi, tu vienkārši dod vērtību klientam. Tas jā, es mēģinu. Tas ir, zin kā, man tas atgādināja, tad, kad es mājums saku, mēs katru reizi, kad mums piesakās jauns klients, pēc pirmā telefona zvana mēs viņam aizsūtam selfie video. Uzreiz iepazīstinām, kas mēs esam, kur, kad tu atnāk šeit, meklē man pie tā galda vai tur studijā, vai ne, es tev gaidīšu, paņem to līdzi un mēs vienkārši aizsūtam viņam to video.
Tad, kad viņš atnāks to studiju, tas klients viņam liekas, jau, ka viņš man pazīst. 20, ir taču 21. Gadsimts, un mums katram ir telefoni ar kamerām. Hei, kas tev ir? Tas ir vienkārši, vai nu tu to dari, vai nu tu to nedari. Un kas vēl ir interesants, tu dabū to uzmanību. Un tur, kur ir uzmanība, tur ir enerģija, un tur ir nauda, un tur ir vispārējais, un tur visi kārtībā pēc tam. Vienkārši, ka, es nesaprotu vispār, te nav vispār citu variantu, nu, tie, kas klausās, vai kārši padomājiet, jums ir 5 piedāvājumi, 4 ir lapa ar cipariem, tehnikas aprakstiem un cenām, un tad 5. Piedāvājums ir Kaspars, vienkārši, kur ir Kaspars safilmēs uz zaļā ekrāna, parādīs, kā tas reāli izskatīsies, vienkārši nodemonstrēs to, kā tas būs. Es redzēju, kā viņš to dara, vienkārši stundām ilgi mocās, un tas reāli arī strādā. Nu, vienkārši cilvēkam ir uzreiz pilnīgi cita sajūta par to, un tas atkal atgriežamies par tā, ka cilvēks pērk no cilvēkiem. Nu, tā kā. Zin, kas labākais, ka to telefonu sarunu, to, tā kā, nu, es esmu to sapratis, to tu dzirdi. Nu, tā kā vienreiz, nu, pieņemsim, ja tu kādam zvani, viņš tev tur stāsta kaut ko, tu noliekot klausuli, tu atceries, cik tur 20%, un tu katru stundu aizmirsti to sarunu, tu kaut kādas, nu, galvenās lietas esi piefiksējis. Šo te video tu var nostīties 10 reizes, un, zin kā, atkārtošana, zināšana māte, un tā jau tev tā kā iet smadzenēs, kas vēl ir interesanti, ka arī es šo te video varu noskatīties un saprast, ko tad es esmu teiksim, Kristīnai apsolījis. Saprot, tur ir tas kļūdas procents kļūst krietni mazāks. Un vēl pats galvenais, kas ir šīta Kristīna, nu, pieņemsim, jā, mans klients, kurai es esmu sūtījis šo video, viņa to video parāda visiem riņķī. Es apkārt teikt, čomiem, draugiem, nezinu, tam varbūt savam klientam, kolēģiem. Hei, rekāds Čals, ko tu domā? Ir okay, nav, mums to vajag, nevajag kaut ko lētāk, tur foršāku, savādāk. Un tas video, nu, tu var redzēt statistiku. Tu zini, ka tu esi viņu, nu, noskaties vienreiz, un tu redzi, šis video 12 reizes skatīs, 14 reizes skatīs. Yeah. Viņu nošērojusi ir starp savējiem čomiem, lai parādītu, hei, rekāds man ir piedājums atnāc. Un tad tu saproti, ka pēc, nu, tu vienkārši tā ir arī kā savu tādu reklāmu. Klausies. Lai cilvēkiem būs skaidrs, tu taču 14. Cilvēki teiks, jā, bet tas jau nav daudz. Paga. Tagad istabā vai mašīnā, kurā tu sēdi, iesēdi 14 cilvēks. Un tad pasaka man, vai tas ir daudz vai nav daudz, ka viņi visi tagad to zina. Viņi visi to apzinās. A to telefonu sarunu dzird tikai tas cilvēks, ar kur tu runāji. Un tad tas cilvēks atstāstot, nevar izstāstīt to, ko tu izstāstīji tam cilvēkam par telefonu. Vienkārši, nu, ir tā spēle bērnībā, ko mēs spēlējam, klusē telefoni, ja, kā tu tur pirmais izstāstīji, ko pēdējais pateica, un tad visi smējās, tāpēc, ka tas bija pilnīgs crazy, ja. Jā, šitas, principā, jā, šitas ir... Šito tu sāki darīt tagad, pēdējā laikā? Es godīgi sagot, neatceros, man liekas, ka 19. Gada vasarā nofilmēju kaut kādas pirmos video, bet tad vēl nebija ne Covid, ne kā. Es vienkārši nofilmēju to, nu, pirmos video, man likās, ka man patiktu, ja man tā, nu, kā, es daru tā, kā man patiktu, ja man tas, nu, tas mans sadarbības partners, kā viņš ar manim komunicētu. Labākais ir, es esmu vizuālais čals, es esmu kinestētiķis, man vajag šitos visu, tos diagrammas, kvadrātiņas, bultiņas, šitas uz turieni, tad tas uz turienu, tad tas atpakaļ, un tad visu tos procesus man vajag. Es ļoti slikti, nu, atceros to, ko es esmu dzirdējis, bišķi labāk, ko es esmu redzējis, bet vislabākais ir šie te kvadrātiņi, un vienkārši, nu, ar video to tu visu var pilnīgi iedot viņam. Jā, man ir tik labi, tu tā saka, tu atmiņu, man ir tik labi strādā redzes atmiņu. Es, kad gribu atcerēties, ko es tajā kladē esmu uzrakstījis, es vienkārši skatos uz to lapu, nevis es lasu, kas man tur uzrakstīs, es vienkārši skatos uz viņu. Un bez mazai vienkārši bildēju ar acīm. Un es tik atceros bildes. Es ļoti atceros bildes, un tad, kad es atceros to tekstu, kas tur ir rakstīts, es vienkārši atceros to bildu galvā, un es pilnīgi iztēlojos, kas bija katrs tas vārds. Es varu atcerēties. Nu, mēs katrs esam dažādi, un to arī, jā, nu, kā saka, jā, mēs esam katrs dažādi, un ir vizuālie, ir audiālie, nu, ir šie tik kinestētiķi. Jā, tā kā jā, tas ir, man liekas, ka tāds, nu, tāds it kā, zin kā, liekas frīkaini. Tur pats noskaties to video, pēc tam bāc tev tur kaut kas nepatīk. Bet tas ir okei, okay, ka tu tur neesi tā kā, nezinu, tur kaut kāds pasākumu vadītājs, tur noperformējis ar visām tām, nezinu, tur ielpām, izelpām, ar visu to savu ķermeni, tur, nu, visu šito. Tas ir... Nedrīkst sev pielīdzināt? Jo es kā parasti saku, nu, ja tu esi automehāniķis un tu filmē reklāmu savam biznesam, ja, savai tam automehānikas servisam,
Tad, kad tu uzfilmē to video un noskaties, tad ieliet, vienkārši tagad paskaties, vai tā izskatās automehāniķis, kas sev nofilmēt. Nevis salīdzina sev fucking kaut kādu Madonna vai Picasso vai vēl kaut ko. Vienkārši, kaut kādu aktieri, jā, no teātri. Vai profesionāli, es tev vienkārši parasts jautājums, vai tas izskatās pēc video, ko būtu uzfilmējis automehāniķi. Jā, izskatās. Yeah. Nu, tad zēja visu video. Tad visi kārtībā. Visi kārtībā. Mēs kaut kā tendējamies pārāk strauji un ātri pielīdzināt sev kaut kam. Mums vajag visiem tur, nezinu, perfekt, saprotu, perfekt. Tas, kas man vēl arī ļoti labi ir apskatīties, kā citi ar to mokās. Un tu zini, ka pirmajā reizē tev bija tieši tā patās, bet tu tagad jau to darot, jau jūti to, ka tu jau, nezinu, trīsreiz ātrāk to visu ideju pasaki, nofilmē sevi, samontē, ieliec to bērulli, jā, nu saucamo to, tos piemērus, jā. Un šitas ir krūti, un tas ir, saprot, šitas viss ir, nu kā, es izmantoju tās pašas kameras, tos pašas mikrofons, to pašu datoru, nu to pašas, tās pašas gaismas, tās, kuras man ir biznesā, es to izmantoju arī, tiksim, tajā savā pārdošanā, un es dabūnu šo rezultātu, un... Es laik to gribu vienu lietu pajautāt. Tu tagad runā par to, ka tu esi adaptējies arī, nu, nākotnē, un, nu, mēs varam runāt tagad, ka tu mēs dzīvojam nākotnē, ļoti daudz cilvēku netiek līdz laikam. Neviens jau nezin, kas jā, būs nākotnē. Jā, neviens nezin, kas būs, bet kas pašlaik, būs? Pašlaik izsēs nākotnē, ka būs Zoom zvani un tiešraids, un tā izsēs pašlaik nākotnē, vai ne? Es skatījos vienkārši, kur bija, ļoti interesanti bija vienā fermā, es varbūt melošu Vācijā, ja? Bija govīm uzlikts VR brilles, un viņām, tām govīm, respektīvi uzlika VR brilles un palaid viņas pļavā. Un viņas sāk ražot vairāk piena tajās fermās. Viņas vienkārši, viņi reāli var izmērīt, ka govi samazinās depresiju, stresu, un viņām uzliek VR, viņām tā arī stāvēja divas brilles, un viņas palaiž pa pļavu, un viņa ražo vairāk piena. Un tas ir tas, kur es redzu nākotni. Un arī tas, kur mēs pašlaik visi skatās, ka dodamies. Vai ne? Mans jautājums tev ritīgi, es laik gribu pajautāt. Tu saka to, ka tu adaptējies, un tu eji līdzi, un tev ritīgi negribas. Šajā visā procesā, no kā tu visvairāk baidies? Nu, es baidos no tā, ka man nesanāks, kad kāds, nu, no maniem paziņām, šiem te pašiem sadarbības partneriem vēl kaut ko, nu, redzēs varbūt mani tādā sliktā gaismā, nu, pieņemsim, jā, ka es tur, nezinu, es esmu ielicis Facebookā kaut kādu, varbūt nepārāk veiksmīgu, tur, nezinu, kaut kādu tur postu, pieņemsim, jā. Kāpēc tu no tā baidies? Nu, man ir kaut kā iekšā, es negribu tā kā it kā sabojāt kaut kādu šo te, nu, es negribu to nosaukt pa pirmo iespaidu, bet... Reputācija. Kaut kādu reputāciju, jā, kaut kādu, nezinu, zin kā, viss, kas ir internetā, tas, nu, to tu nevar izdzēst, jā, īpaši tur, tas ir ļoti labi pierādies. Man tas vienkārši ir no mūsu tās apkārtējās vidas. Nu kā, es izstāstīšu. Tāda, kādi mēs esam, 40% ir, nu, tā ir iedzimtība. Nu, kaut kādi 20% tas ir no mūsu vecākiem, jā, nu kādi mēs esam, tu, es, mēs visi. Un tad ir kaut kāda pārējie procenti, tā ir sabiedrība. Nu, kāpēc mēs tādi esam, jā? Un tur ir tā, ka, principā, tā daļa, ko tu vari mainīt, ir kaut kādi 20% no tā visa. Nu, es tur bet, tiešām tos procentus... Nu, labi, bet ja tu tā saki... Nu, es neesmu dzirdējis to statistiku, man vienkārši patīk klausīties tā, kas, ko tu saki. Bet tad sanāk tā, ka tie 20% jau nenormāli daudz iespaido. Jā, tas ir, nu, tu vari mainīties plus mīnus 20% robežās, nu, tur, nezinu, visu mūžu izglītojoties, vēl kaut ko, un tur, nu, sabiedrība īsti, tur, nu, vari it kā mainīt, bet netik ļoti, nu, vecāks, tu nevari savus mainīt, jā, un iedzimtību tu arī īsti nevar, nu, tas, tu tā visu mūžu arī plus mīnus nodzīvos, tikai mainoties tajos 20-30 maksimums procentus, un tad... Tā doma tam te visam, tai statistikai tāda, ka, nu, es mēģinu tagad salaust, nu, tos, nu, tā kā kļūt labākam, kļūt tādam foršākam, nezinu. Protams, ka es gribu atstāt uz visiem, ar ko es esmu saistīts, pēc iespējas labāk to iespaidu par sevi, jā. Un zin kā, es negribu to tā kā sabojāt, un tad man ir kaut kāds, jā, iekšājās bailes visu laiku bijušas kaut ko nepareizi izdarīt. Bet, veču, klausies, tu tik un tā ej visu laiku uz priekšu. Kas ir tas? Bet tu tās bailes visu laiku pārvar, tik un tā. Nu, es to mēģinu darīt, bet es varētu vēl labāk performēt, ja man būtu,
nezinu, vēl vairāk drosmas, bet nu es tagad gribētu jau to dar. Es jau tā zikā kaut kā neiet kopā, tu tik un tā, tu tipa sak bailes, bet tu tik un tā dari. Nu, vai tad tu neesi kaut ko iemācījies no visā procesa? Nē, es esmu iemācījies. Nu tās bailes ir kļuvušas mazāk, bet viņš tāpatās tur ir, jā. Es vēl neesmu uztaisījis savu podcastu, jā, teiksim, es vēl neaicinu tur pie sevim kaut kādas savas nozares tur speciālistus vai nerunāju par sevi interesantām tēmām, bet es nesaku, es to nedarīšu. Man vajag vienkārši tā kā, nu, sevi mentāli tam visam sagatavot un ar šiem tiem video, ko es pieminēju iepriekš, kad es tā kā it kā runāju ar vienu cilvēku, bet es jau zinu, ka tur ir vairāk cilvēku šo te video redzējuši. Tas man ļoti, nu, salauž to ledu, kas ir izveidojies jā. Apkārt man, jā, un tas man ļoti patīk, un kā lai pasaka, katru dienu pa bišķim, jā, un tu kļūsti, nu, tikai labāks. Tu nevar tā uzreiz, hei, atnākt, nezinu, tu esi tur Madonna. Es nezinu, kāpēc es ar domāju tā pateicu. Tu esi uzreiz Picasso, jā. Tev ir pamazām katru dienu jāiet uz to savu mērķi, un tad es ar šiem te video eju uz to. Un to, ko es jums gribu abiem pateikt un saviem klausītājiem, kad es jūtu, ka šis gads būs vēl interesantāks pa visiem iepriekšējiem gadiem, jo šajā gadā es gribu paeksperimentēt ar tādām lietām, kā ar to savu saturu. Es gribu reāli padalīties. Es gribu izglītot savus nākotnes klientus un esošos klientus un sadarbības partnerus, jo mana nozare pārstāvētā, kas ir pasākuma tehniskais nodrošinājums, ir ļoti tāda, nu, nesaprotama ļoti, ļoti daudziem. Īpaši, kad tu sāc runāt par kaut kādiem tehniskajiem scenārijiem un par kaut kā, nu, daudziem. Īstenībā esmu pat pieķēris to, ka man pašam tas nav saprotams. Nu, tā, nu, bāc, tagad jāsaņemās tā, ko es vēl esmu aizmirsis uzprasīt tam klientam. Un es šogad gribu tiešām, es gribu sev sakārtot galvu. Es tagad mēģinu arī sakārtot riņķī apkārt visu šo te tehnisko nodrošinājumu, kas ir tieši saistīts ar šīm te pārmaiņām visām, jā, jo, nu, tas nevar notikt ar klikšķi, tev ir jāiet uz to, tur nezinu, kameras, gaismas, blablabla, visu to sakārtot, lai man par to nav jādomā, es zinu, ka man ir viss kārtībā, jā, tur visa akustika un viss pārējais, kas ir telpā. Un tad vienkārši jāķerās klāt ar šim te saturu, un klientam, kas ir interesanti, mana tā fiška ir tāda, ja tu izglīto klientu, viņš tev automātiski sāk uzticēties, un viņš kļūst, viņš to maksā. Nu, reāli, nu, viņš, tu dod informāciju bez maksas, bet viņš pasaka, klausies, Kaspar, jā, baigi labi, tu tur visu izstāstīji par tiem visiem mikrofoniem un par to, kā jāstrādā ir pasākumus. Dovai, cik maksā nāca man izdarši to visu? Es pats sev tā mājaslapu uztaisīju. Es izlasīju grāmatu, kā pareizi uztaisīt mājaslapu. Mm. Es atradu to meiteni, kuru bija uzrakstījis to grāmatu. Es saku, klausies, cik tu gribi, lai tu man uztaisītu tādu mājaslapu, par kuru tu esi uzrakstījis savā grāmatā. Un tas ir mans mūža viens no labākajiem lēmumiem. Un tā meitene uztaisīja riņķī apkārt sev visu, viņa, un es zināju to, es esmu tik daudz reizes uz grābekļu uzkāpis. Viņa savāca visu komandu, viņa noorganizēja fotogrāfu, viņa noorganizēja to, kas uztaisa šo te mājaslapu, saliek tur visu tos kodus un tādā garā tur visu, kas ir ar to saistīts. Un es reāli, tas ir labāk iztērētā nauda ever, kāda man ir īstenībā arī bijusi viena no. Un tā kā jā, es gribu izglītot savu šo te klientu, potenciālo, yeah. Un tas baigi labi strādā. Es iedošu piemēru par to klientu, ko tu tagad teici, nu, kad izglītošana. Iztēlojas divus daktars Āfrikas ciematā. Viens stāv, viņš katru dienu visiem palīdz, viņš saka, ka tev vajadzētu to mazāk, un ne tev šitā, un viņš vienkārši palīdz, viņam, ka to tu pats var tā atrisināt. Un tad pēkšņi ienāk viens, viņš tāds, es arī esmu daktars. Un tev šķiet, ka tie klienti, nu, visi tie cilvēki uzreiz pēkšņi iespēja viņu klāt un tipa viņam uzticēsies. Mm. Es arī varu, nākat man maksājiet, es ar tulītās visiem palīdzēšu. Visi meklēs atsauksmus par viņu. Meklēs atsauksmus, meklēs, kam viņš ir palīdzējis, cik ļoti viņš ir izglītojis. Nevar vienkārši ienākt tirgu un pēkšņi teikt, jau, davai nāc pērc no manī, manē. Cilvēks nepērk no tad, kad mēs pasakam, ej pērc. Cilvēks pērk tad, kad viņš ir gatavs pirkt, tad, viņš, kad viņš tev uzticās. Jā, viņš mēģina dabūt šos te, nu, ieteikumus no paziņām. Hei, tu nezini kādu, kas var man palīdzēt šādā jautājumā, un tad, nu, man šis te biznes līdz šim īstenībā ir tieši strādājis no ieteikumiem. Mani iesaka, un tā kā, ej, ir kāds foršs DJs, kurš varētu tur kādas nospēlēt, vai kas varētu tur, nezinu, kādu koncertu tur tehniski nodrošināt, kādu džeku pazīst. Un daudzi mani šādi te ir ieteikuši, un es līdz šim ar to esmu arī, nu, tā pilnīgi normāli
sevi pabarojis. Nu, es esmu sev to aldziņu nopelnījis šādā veidā. Un, protams, tagad Covid, tagad viss savādāk. Un tagad es jūtu, ka jā, es gribu mainīties, gribu jau vairāk strādāt ar online pasākumiem. Un, lai es dabūtu vēl vairāk šos te online pasākumus, man ir pašam jābūt te online iekšā īstenībā. Jā. Kā tu pats esi palicis labāk par tiem pēdējiem diviem gadiem? Tu teici, ka tu visu laiku kā pār tām bailēm, kā tu kā uzņēmējs reāli esi mainījies? Man ir, zini, kāda sajūta? Man ir tāda sajūta, ka strādājot ar online pasākumiem, es esmu klāt ticis ļoti daudziem gudriem cilvēkiem. Gudriem, tiešām gudriem, tā, ka tu vienkārši viss tur ir kārtībā. Un tie cilvēki man ir sakārtojuši... Iedod kādu piemēru. Nelīdz galam. Es esmu noklausījies skolotājiem domātas lekcijas par to, kāpēc bērni mūsdienās ir tādi, kādi viņi ir. Kas notiek ar jauno paaudzi, kāpēc viņi sēž ekrānos, kas ar viņiem smadzenēs notiek, ka viņiem formējās tās smadzenes vēl viss. Un es skatos uz savu meitu, kurai ir 8 gadi, un es pilnīgi sejas sievai stāstu, ka hei, klausies, es zinu, kāpēc viņi tā uzvedās. Mums nevajag tā... Uzreiz tur noņemt viņai to telefonu, bet, teiksim, tā kā ierobežot, tā tu var tur pusstundu paskatīties vai stundu paskatīties un kā. Jo tāpēc, ka, nu, to māca skolotājiem un tiešām es no šiem te lektoriem, ka tu ikdienā visu laiku viņus filmē un ļoti daudz lietas saproti. Kāpēc, teiksim, mani vecāki ir tādi, kādi viņi ir? Kāpēc mani vecvecāki ir tādi, kādi viņi ir? Un tu saproti tās visas tās, teiksim, paaudžu atšķirības, jā? Un visi tie, kas tur ir tās X, Y un Alfa un visi šitās paudzes un tad tu sāc saprast lietas, kāpēc ir tur tādi un šādi cilvēki un ļoti izglīto sevi un tu beidzot, nu, es savos gados esmu beidzot sācis saprast, kāpēc lietas notiek, kā tās notiek un kā tu viņus var ietekmēt, tā lai tur nevienam tas nav baigi sāpīgi. Un viss būtu forši, un es šo, jā, tā kā, tas ir superīgs, online ir superīgs veids, kā tu vari iegūt ļoti visādas interesantas lietas. Un pēdējā nedēļā es arī noklausījos vienu pārdošanas, vadīšanas šo te bezmaksas meistarklasi, jeb semināru, un bāc, un saprot, un es vienkārši, ej, nost, es kaut ko daru, man liekas, ka, nu, pieņemsim, iedomājies, tev ir komandā kāds džeks vai meitene, nu, kas, kura tā kā, neperformē, ja, kurai nav rezultāta. Un tad tu nesaproti, kā ar viņu runāt. Kā forš džeks vai forš meitene. Bet tas vāc. Un tad vienkārši tu noklausies kaut kādu šādu te online. Online. Galvenais, kad tu esi online bijis semināru, tad, kad tev ir ērti, man vispār bija smieklīgi, es vienkārši aizgāju, tiksim, nodarbojos ar fiziskām aktivitātēm, un es noklausījos to semināru. Un tu atnāci pirmdien uz darbu, un bļāņas, tu zini, kas jādara tev. Tu vienkārši, tev viss atbildes. Tev liekas, ka tu esi vienkārši kļūsi gudrāks, un tu to informāciju, to, kas tev trūks, tu vienkārši viņu uzsūc, un tev jāsaņem ir drosme, lai to tagad liktu lietā. Protams, ka tas būs sāpīgi, varbūt, protams, ka nepatiks tev taviem, tur, nezinu, sadarbības, ne, bet taviem darbiniekiem varbūt kaut kas. Bet tu vienkārši, viņiem vienkārši lietas saprast to, ka, hei, situācija mainās, mums ir arī jāmainās. Un es tagad darīšu tā, jūs darat to, lai man par to nav jādomā, un es varu domāt par to, lai jūs varat nopelnīt to mēneša algu, un jums ir forši, un lai visi šie procesi kļūst vieglāki, un lai tu nāc uz darbu ar smaidu, nevis ar to akal tas stulbēšs priekšnieks, kā es viņu nevaru ciest, vispār jāmeklē ar cits darbs. Nu, lai tas nenotiek, es gribu, lai nu, cilvēki uz darbu nāk ar smaidu un ar labām emocijām. Jā. Nu, mēs tā kā, tu gribēji vēl kaut ko teikt? Jā, man zin, kā, mēs, es zinu, ka mēs drīz beigsim, bet man ritīgi, gribējās ritīgi viena lieta no tevs, viss spēst to papildus ārā. Ir ritīgi daudz cilvēki, kuri nāk tavā industrijā iekšā un ir tādi, kas jau darbojas, gan ar tiešraidēm, gan ar tehnikām, filmēšanām, skaņām un visu kaut ko pārējo. Varbūt tās tu var iedot kaut kādus, nu, pāris piemērus, kur tu esi ritīgi smagi apdedzinājies, kur, nu, nu, kurus varbūt tās, nu, citiem nevajadzētu pieļaut šādās kļūdas, un varbūt tās kāds ieteikums, kā, nu, vispār pēc iespējas ātrāk viņi varētu, nu, ieskrieties tā, kā tu to dari. Jo, zin kā, es vēlreiz, tie vārdi, kurus tu pirms tam teici, kad es gan izprātās sajūk no tā, cik man daudz bija ko darīt,
Es to novēlu daudziem uzņēmējiem. Neprāt, tas vajag, bet dahuja darīt. Bet, nu, pastāst par to nedaudz. Iedod kaut kādas problēmas, no kurām vajadzētu izvairīties, un kādu ieteikumu, lai viņi varētu performēt labāk. Pirms tam Kaspars noreklamē tos video, un es sūtu tos video, un pēc tam pēc 3 mēnešiem es jūgu prātā. Jā, cilvēki, kuriem klausās, domā, varbūt netaisīt tos video, jā, tagad, kas jūgu prātā. Jauniem censoņiem tavā industrijā. Jā. Lai kā tu palīdzētu? Zini, kas ir viena no tādām svarīgākajām lietām? Neapsolīt pārāk daudz. Neapsolīt to, ko tu nevar izdarīt. Vienmēr atcerēties to, ka katra it kā, nu, tajā sarunā, kad tu runā ar savu to potenciālo klientu, katrs tas mazākais sīkums, pirmkārtam tev viņš ir jāatcerās, ka tev viņš ir jāizdara. Otrām kārtām vienmēr atceries, ka nu, tas nebūs stunda. Ieliec, tur būs 4 stundas, sareizini to ar 3, ar 4, jā, ka tu pavadīsi to laiku. Krietni vairāk, tur būs visādi, tur, nezinu, visādas lietas, kas tev tā kā sitīs no sliedēm ārā, nezinu. Un šajā momentā neiedot pārāk lētu cenu. Nu, vienkārši, ja gadījumā tu netiec to galā, ka tu vari atrast kādu, kas var to tavu darbu izdarīt, tādā pašā kvalitātē kā tu. Nu, tiksim, es uzskatu, ka daudzi, kas nāk industrijā iekšā, viņi iešauj sev kājā ar to, ka viņi dod pārāk lētas cenas, lai tikai dabūtu to klientu. Jo kā viņam ir doma? Hei, es tev iedošu tagad, nu, Kaspars tagad dod to darbu pa 100 eiro, es tev iedošu pa 60 eiro. Bet kas ir interesantākais? Tas klients jau nav muļķis. Viņš nākamreiz tev prasīs, ej, klausies, man šomēnes ir atkal tāds pats darbiņš, kā pirms pāris brīžiem. Klausies, tu man toreiz strādāji pa 60 eiro, man tieši to pašu vajag, un tagad un viņš turās pie tās cenas. Un tu vairs neko nevar izdarīt. Jā, bet es zinu kā, pa šito ten, nu, tad te, tāds... te kļūdi tā, kad parasti, es pa šito arī tik daudz arī runājis, nu, pa to, kad tev it kā liekas, ka tu tagad atvērsi durvis uz to klientu, pirmo reizi iedos lētāk, un pēc tam sāks prasīt vairāk. Tā nenotiek. Vienkārši. Tā nenotiek, tas jā. Tas cilvēks piesien uzreiz. Tajā konkrētajā tieši situācijā, nekas cits. Un nedomā, ka tu tagad šodien, lai dabūtu to darbu, vienkārši varēsi pēc 3 mēnešiem iedot lielāku cenu, un tas klients tev skatīsies un domās, jo, labs, es tu jā. Nevarēsi, ne, tas nebūs iespējams. Un kas ir interesanti, ka, nu, tu... Un tad tu aplauzīsies, tu sačkarēsi par saviem šo te pirmo iespaidu, un tad nedod Dievs tas klients, ar kuru tu esi kopā strādājis, viņš ieliks, nezinu, kaut kādās sūdzībās LV, kaut kādu tur, nu, tekstu, kad šito neņemiet, viņš ir loks, jā, un viņš nedara to, ko viņš ir apsolījis, un, jo mēs, nu, kaut kādas jaunas lietas mēs vienmēr mēģinām, tā kā, nu, gudri cilvēki viņus mēģina pārbaudīt, iesit to, nezinu, internetā, to vārdu uz vārdu, ja apskaties, vai tur kaut kas nav bijis, jā, un kaut kas tam līdzīgs. Vienkārši... Mēs pie reputācijas. Pie reputācijas, jā, svarīgi ir šī reputācija. Principā, jā, ir ļoti, ļoti svarīga reputācija, jo atceries, ka, nu, to tav, ja tu esi pasākuma tehniskais nodrošinātājs vai, nezinu, DJs vai mūziķis vai vienalga, kas tur, vai tu klipu filmē, ka parasti tā lieta ir, nu, klientam tie ir savā ziņā svētki, tas ir īpašs moments, jo, nu, precās vienreiz mūžā labākajā gadījumā, jo, nezinu, nu, taisa kaut kāds ballītis, nu, tur, nezinu, ne jau katru nedēļu, tur taisa, nu, vai, nu, reizi pusgadā uzņēmums kāds, tur sports spēles taisa, ja, vai kaut kāds Ziemassvētku balli, ja. Tas notiek ļoti salīdzinoši, nu, nosacīti regulāri, bet reti, un tu nedrīksti, nu, sačkarēt neko ar šo te. Nedod Dievs, tev būs kaut kāds, nezinu, sūdīga tehnika, kura tev tur zumēs vai slikti skanēs, un klients to ļoti atcerēsies, un viņš nekad, nu, tev neieteiks, nu, nevienam citam, jā. Tā kā mana galvenā lieta, esi kvalitatīvs, neapsoli pa daudz, neiedod pārāk zemu cenu, un vienkārši lietas maksā tik, cik viņas maksā. Viss. Nu, tas ir, jā, tā kā parasti arī es karmai ticu, un es reāli karmai ticu, nu, vienkārši, nu, jā, neesi kretīns, un tad viss būs kārtībā, nu, neesi, nu, neņem nost to darbu, ja tu redzi, ka tur jau kāds cits ar to klientu strādā, nu, tad viņiem ir forši, meklē cits, varbūt, meklē kādu, kam varbūt ir slikti iepriekšējā pieredze, un mēģina viņu pārliecināt, ka ar tevi tā pieredze neatkārtosies, jā, tā kā kaut kā tā apmēram. Super. Paldies tev, Kaspar, ka tu pats iemojies pie mums.
ko tu gribi pateikt, varbūt tās kaut kādu, kur kādam jāiet ir, kurš klausās un gribētu ar tevi pastrādāt, gribētu varbūt tās kādu pasākumu norganizēt vai kas. Kur viņi tevi var atrast, jā. Kā ar tevi sazināties? Tur droši man vislabākais ir rakstīt WhatsAppā vai e-pastā, tā kā tas ir labākais veids. Starp citu arī es ļoti atvainojos visiem, kas man Facebookā mēģina uzrakstīt, ir tā, ka es to message'u, es nezinu, tur noteikti kāds no jums ir gudrāks par manīm, bet kad es to requestu neredzu, yeah. un es viņu redzu pēc krietnī vēla laika, un tad tas, nu, attiecīgi, kāds man ir uzprasījis par kādu pasākumu, un es viņam neesmu atbildējis, viņš domā, ka es esmu varbūt lecīgs, iedomīgs sezis, bet īstenībā vienkārši es to esmu palaidis garām, īpaši, kad ir karstā sezona. Tā kā, jā, vislabākais ir īstenībā ņemt tik paņem, tiešām... Paņem, kur ir, kas par pietu, kas tev tā pārcāds, bet nu, tur, kur ir tavs peičs, nomaina vienkārši podziņo Learn More uz WhatsApp, un vienkārši, lai pats pataisnāk, ka viņš uzspēš tev uz WhatsAppā uzreiz jau. Jā, jā, tas ir, es nezinu, kāpēc, bet man ir reāli, katram no mums noteikti ir kaut kāds, nezinu, citam tas ir Telegrams, citam tas ir kaut kāds, šis te pats ļoti daudz, es zinu, ka Facebookā komunicē, un... Mans tas, jā, tas ieteikums ir ar manīm komunicēt caur e-pastu vai arī caur šo te WhatsApp. Nezinu, kāpēc man ļoti patīk šīs divas aplikācijas. Mēs drīkstēsim pielikt, ja tad tavu e-pastu un linku uz Facebook mēs vilksim aprakstā. Yes, super, paldies visiem, kas klausījās. Un, ja tu klausies un tev liekas, wow, man bišķiņ pagriezās smadzenē, es pasmaidīju, man liek aizdomāties, vai tu vienkārši gribi pateikt Kasparam, cik viņš kruts čals ir, tad... tu to var izdarīt, un otrs, ja tev kaut kādā veidā, kā jau es teicu, šitais viss nu, saistās, tad vienkārši padalies ar vienu draugu. Aizsūt šito podcastu vienam cilvēkam, aizsūt kādam, kuram tas varētu noderēt. Paldies! Un tā, kā tu klausies visticamāk Spotify'ā, šo Spotify's atkal piedāvā kopš pagājušās nedēļas vai aizpagājušās nedēļas, tad arī novērtējumu sistēmu, tad ieliec mums arī lūdzu 5 zvaigznes, mēs to pavisam noteikti novērtēsim. Jā, pagaid. Un tad vēl ir noveikums. Tad atgriežamies pie tā, ka ja tu gribi likt 3,8 zvaigznes vai 4,9 zvaigznes, tad lūdzu uzrakst mums, kāpēc mēs neesam pelnījuši 5, tad mēs to izlabosim, un tad mēs centīsimies dabūt tās 5. Jo ja tu ieliks mums 3 vai 1 zvaigzni, mēs nezināsim par ko, tad mēs nevarēsim izlabot. Jā. Tā kā sākam ar to, paldies tev, čau. Jā, sveiciens visiem no tā.